Re! Viss ēters ir te! Preiļu novadā Smelteros vecāki nobežījušies par iespējamo salas pamatskolas slēgšanu. Skolēnu skaits tur ir neliels, taču nosacīti stabils. Vienlaikus pašvaldībā uzsver, ka skolas, tīpaši internātu uzturēšana, ir dārga. Informācija Izglītības un zinātnes ministrijas mājaslapā liecina, ka pērn Latvijā reorganizētas vai slēgtas 11 pamatskolas. Apmēram pusi no tām atrodas nelielos lauku ciematos Latgalē. Jau vasarā eksperti prognozēja tikai pēc vēlēšanām, tātad šogad pašvaldības būs naskākas uz skolu tīkla pārskatīšanu. Šis scenārijs sāk piepildīties. Cīņa par lauku skolu saglabāšanu uzņem apgriezienu Preiļu pusē. Te vecāki gatavi cīnīties arī izbraucot ar traktoriem. Bažas vecākiem šeit ir par salas pamatskolas likteni. Tā atrodas Smelteros, nelielā ciemā, nepilnas pusstundas brauciena attālumā no Preiļiem. Pie traktoriem sastopam Ati Lozdu. Kurš ir jūsu traktors? Šitas otrais. Viņa ģimenē aug vairāki bērni, kas labprātāk mācītos tuvējā lauku skoliņā, nevis pilsētas skolā. Nebūs, kas viņus pieskata, par to mēs uztraucamies. Te mums ir mājas, te mums ir darba vietas. Pamatskolā tostarp bērnu dārza grupiņās mācās 60 bērni. Skolēnu skaitam jau vairākus gadus salas pamatskolā nav tendences krasi samazināties. Turklāt nesen ciematā dzīvot sākušas trīs jaunas ģimenes – RTV stāsta direktori. Taču lauku skolā mācās ne tikai turīgu apkārtnes zemnieku atvases, bet arī bērni no nelabvēlīgām vai arī nepilnām ģimenēm. Un to, kad skolotājam klēpī sēž, ja, ieraušās iekšā, viņam ir vajadzīga mīlestība, to, ko nevienmēr ģimenē saņem. Un ir ģimenes, kuram 3-4 bērnus audzinā tētis. Viens pats tētis bez mammas palīdzības. Pašvaldībā par internātā dzīvojošajiem ir skarbāks viedoklis. Nebūtu, nav tā, ka tās ir situācijas, kad ģimenes nevarētu tikt galā, viņiem būtu jātiek galā, bet varbūt viņi atrod to vieglāko ceļu. Skola praktiski pilda kā bērnu nama vai, nu, vai pat smagāk teikt, bērnu pansionāta funkcijas. Skolai atvēlētās telpas atrodas vairākās ēkās, uzcerētās ir dārgi. Šeit mēs konkrēti salas skolā varam redzēt, kāda apstākļa ir šajā internātā. Mums tad arī ir prioritāri, tiksim, jāizvēlas skolu tīkla, tiksim, reorganizācijas tālākās darbības jautājumi, kādā veidā mēs sasniegsim šos kvalitātes rādītājus. Protesta dienā skolu apmeklēja pašvaldībā izveidotā darba grupa. Lēmums vai un kā reorganizēt skolu vēl nav pieņemts. Pašvaldībā sola, ka situācijas risināšanā aktīvāk iesaistīs sociālo dienestu un bāriņtiesu. Mēs esam gatavi uz visu, kad šeit ir skola. Lielāka, mazākā, bet jebkurā gadījumā tā skolā jābūt. Nelāgas nojausmas direktorei radās jau vasarā, kad netika piešķirts solītais finansējums jaunam apkures katlam. Jāatgādina, ka pēc vēlēšanām Preiļu novadā nomainījās domes vadība. Dinija Jemļanova, Tenis Bikovskis, RTV.